Prieks jūs redzēt tādā saulainā pēcpusdienā. No rīta droši vien daudz domāju, ka lietas līdz, ka mēs ticējām, ka spīdēs saule. Ļoti daudzās vietās ir svarīgi noticēt. Mēs domāju, ka arī jums šajā gadā ir daudz, kas labi izdevies un daudz, kas labi paveicies. Tāpēc, ka jūs esat ticējuši saviem spēkiem, skolnieki ticējuši skolotājiem, skolotāji ticējuši bērniem. Un ja mēs runājam pie tāds teiciens, cāļu skait rudenī, tad es domāju, ka muzikas skolā viskājām gaisā. Mēs to darām pavasarī. Un šajā mācību gadu noslēgumu pasākumā mēs esam izvērtējuši arī, kā, no kuram ir šajā mācību gadā veicies. Un jāsaka, ka ir ļoti, ļoti labi veicies. Ļoti daudziem bērniem ir izdevies labi uzstāties konkursos. Protams, ļoti daudzi, es domāju, lielākā daļa ir arī daudz koncertējuši, gan otrs koncertos, gan skolas koncertos, izbraukuma koncertos. Jums ir bijušas stundas, jums ir arī bijušas daudz, tā arī teikt, virs stundas, kur paralēli tam ikdienas mācību darbām, jūs esat arī centīgi piedalījušies citās aktivitātēs. Protams, rādot to mākslu, ko jūs iemācījušies esat šeit muzikas skolā, rādot šo mākslu arī vispār izglītojošā skolā. Un tādējādi, es domāju, jūs esat popularizējuši to, ko jūs šeit darat, un popularizējuši patiešām labā nozīmē. Un arī šodien, kā arī iepriekšējos gados, mēs gribam īpaši atzīmēt ar atzinības rakstiem tos, kuri sevi ir parādījuši. Vai no mācībās, vai konkursos, vai konceptos. Un es domāju, ka daudzi varbūt šeit nebūs uz vietas, bet no droši vien, ka skolotājs atsevišķi nodošu šo sveicienu. Un tā šodien mēs gribam pasniegt atzinības par ļoti labām sekmēm mācībās. Zanai Friedenbergai! Līvai Slesarei. Madarai Romaško. Ilmai Viktorijai Jošiņai. Dambergam. Martai Tebedniecei. Kārlim Štiliņam. Šie bērni, kas ir mācījušies un beiguši mācību gadu ar ļoti labām sekmēm, bet kāds ir vēl vairāk izdarījis, un tāpēc ir arī atzinības par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībām. Klintai Tālbergai. Karīnai Ozolai. Helēnai Siliņai. Ernestam Grišānam. Paulai Martai Pavloviķai. Kristiānam Krastiņam. Jo
droši vien spēlē un mācās to. Izcils, tas tik apsveicam. Kristaram Puķānam! Jānim Dzelskalējam! Rebekai Rozenšteinai! Katei Elzai Freimanai! Valtinam Talbergam! Luizai Porietai! Evelīnai Šleinerei! Elzai Brauerei! Paulai Prūsei! Matīsam Svenčam! Jānim Ķerbem, Ancē Krūmiņai, es domāju, ka lai nebūtu tikai runāšana, vien atkal mums ir jāļauj uzstāties mūsu jaunajiem māksliniekiem. Koncertmeistre Guļita Pauli.
Piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Viktorijai Tīnai Kristovskai par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās, piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Dāvidam Kristam Valodim par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās, piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Agnesei Imandrei Rozenbergai par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās, aktīvu koncertdarbību un sasniegumiem konkursā. Luīzei Aleksandrai Bērziņai par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās un aktīvu koncertdarbību. Danielai Alisei Smeltei par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās un sasniegumiem konkursos. Elzai Dzelskalējai par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās un sasniegumiem valsts konkursa otrajā kārtā. Edvardam Keisovam par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās un sasniegumiem valsts konkursa otrajā kārtā. Alisei Danielai Drūklei par ļoti labām sekmēm mācībās un sasniegumiem valsts konkursa otrajā kārtā. Rebekai Kostandai par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās un aktīvu koncertdarbību. Padarai Balandinai par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās un aktīvu koncertdarbību. Martai Valandinai par teicamām sekmēm mācībās, sasniegumiem konkursos un aktīvu koncertdarbību. Katei Kaunbirdzē par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās, piedalīšanos konkursos un radošu koncertdarbību.
Ernestam Solojom par ļoti labām un teicamām sekmēm mācībās, sasniegumiem starptautiskajā konkursā un aktīvu koncertatību. Rūtai Zaurē par ļoti labām un izcilām sekmēm mācībās, ļoti labiem sasniegumiem konkursos un aktīvu koncertatību. Marijai Friedrika par ļoti labām un izcilām sekmēm mācībās, ļoti labiem sasniegumiem konkursos un aktīvu koncertatību. Laurai Mitlerei par sasniegumiem valsts konkursa otrajā kārtā. Martai Talbergai par piedalīšanos konkursos. Martai Viktorijai Digulei par piedalīšanos konkursos. Vēlreiz skaļu aplausu šiem darbiem. Vēl skaļākiem aplausiem mākslinieks, māksliniekus.
Thank you.
Ancei Žagarei par piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Elizabetei Lausonai par piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Eduardam Barisam par aktīvu koncertu darbību. Kā jūs redzat, ir ļoti, ļoti daudz dažādi veidi, kā parādīt savu centību, savu izdošanos, uzcītību. Un ir gan koncertējuši, gan tādi, kas konkursos piedalās, ir tādi, kas labi mācās, ir tādi, kas mācās vienu gadu, kas divus gadus, kas trīs. Un līdz ar to mēs, protams, ceram, ka gadu no gada šī izaugsme katram būs vēl un vēl, lai šis teksts visiem beigās skolbētot, mēs varētu rakstīt par izcilām sekmēm mācībās, izcilajiem sasniegumiem konkursos, aktīvu koncertu darbību, UTP, par cepu pašu labāk. Bet šobrīd lai atkal skan mūzika. Pedagogs Mārīte Arduna Hermana, koncertmeistere Valentīna Arnvalna.
lai rastos labi skolēni, nepietiek ar to, kad ir labi bērni, vai gan ir labs skolotājs. Un šogad skolotāji arī ir bijuši tikpat aktīvi un tikpat iesaistīti līdz šim bērnu aktivitātēm. Arī viņi ir bijuši spiest piedalīties konkursos, koncertos un bijuši spiest labi mācīt. Un tāpēc arī ik viens skolotājs ir pelnījis lielu paldies, bet kādam ir vēl lielāks paldies, tāpēc, ka šajā mācību gadā viņam ir bijis vairāk šīs aktivitātes, varbūt arī vairāk paveicies. Un tā, pateicība Gitai Amoliņai par veiksmīgu audzēkumu sagatavošanu konkursiem. Pateicība Ilzei Vaicei par veiksmīgu audzēkumu sagatavošanu konkursam. Pateicība Daigai Rotenbergai par veiksmīgu audzēkumu sagatavošanu konkursam. Pateicība Linetai Mūrniecei par veiksmīgu audzēkumu sagatavošanu konkursiem un aktīvu koncertu darbību. Pateicība Valentīnai Andronovai par veiksmīgu piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Pateicība Artim Baumanim par veiksmīgu audzēkumu sagatavošanu konkursiem un aktīvu koncertu darbību. Dacei Zārē par ļoti veiksmīgu audzēkļu sagatavošanu konkursiem, piedalīšanu konkursos un aktīvu koncertu. Pateicība Agritai Priedniecei par audzēkļu sagatavošanu konkursiem un aktīvu koncertu darbību. Pateicība Unitai Pauliņai par piedalīšanos konkursos un aktīvu koncertu darbību. Pateicība Maijai Lazdiņai par ļoti veiksmīgu audzēkmes sagatavošanu konkursiem. Pateicība Arturam Liepiņam par piedalīšanos konkursos. Pateicība Jānis Smilgam par veiksmīgu audzēkļu sagatavošanu konkursiem. Pateicība Viestram Ozovam par audzēkļu sagatavošanu konkursiem. Pateicība Kinārai Plendišei par aktīvu koncertu darbību. Pateicība Līgai Balgai par veiksmīgu audzēkļu sagatavošanu konkursiem. Pateicība Sandrai Lielāncei par veiksmīgu audzēkļu sagatavošanu konkursiem. Un, protams, ir vēl viena pateicība. Kārlim Ozoliņam par aktīvu iesaistīšanos skolas koncertu dzīvē. Es domāju, ka katrs gads ir atšķirīgs gan skolotājiem, gan audzēkņiem. Ir konkursi, kuros ir jāpiedalās obligāti, un tie ir valsts konkursi. Ir konkursi, kuros nav obligāti jāpiedalās. Bet tie katrā gadījumā ir tie, kur var audzēkņus pārbaudīt savus spējas un skolotājs parādīt savu meistarību, kā audzēkņiem palīdzēt pēc iespējas labāk uzstāties.
šajā mācību gadā patiešām šis skaits, kur audzēkļi piedalījušies, ir ļoti, ļoti liels. Un daudz saņēma atzinības par aktīvu koncertu darbību. Priekšā mums ir vasara. Jums nebūs jāmācās, jums neviens neliks atzīmes. Bet jūs varat aktīvi koncertēt tādējādi, priecēt apkārtējos, savējos, tuvāks un tālāks kaimiņus, un vēl turpināt paaugstināt savus spēlēt prasmes, dziedāt prasmes un visā citādā veidā muzicēt. Šīs dienas pasākuma noslēgumā, lai vēl skan metālisku ansambļa priekšnesums, lai visiem saulaina vasara, lai jūs labi varat atpūsties, un lai mēs atkal 1. septembrī varam turpināt iesākumu. Paldies!